Šovakar raidījumā Jēkabpils slimnīcā kārtējās izmaiņas valdē. Jēkabpilī paplašina dzīvnieku patversmes telpas. Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāja Margarita Meļņikova ārstniecības iestādi vada 2,5 gadus. Par atkāpšanos no amata viņa paziņojusi pēc sarunām ar Jēkabpils novada domes vadību. Man ir bijušas divas sarunas ar teiksim, pašvaldības novada domi. Un līdz ar ko pēc šīm sarunām es sapratu to, ka nu, mēs uztveram lietas atšķirīgi, kas nav slikti, bet nu, lai varētu kvalitīvi strādāt, lai varētu tiešām būt pārliecinātai par to, ka mēs ejam vienā virzienā, tad ir jābūt vienotai šai te izpratnei, sapratnei. Šobrīd Jēkabpils reģionālajā slimnīcā tiek īstenots vērienīgs infrastruktūras sakārtošanas projekts. Tāpat ārstniecības iestādē Margaritas Meļņikovas vadīšanas periodā uzlabojies finansiālais stāvoklis. Ja iepriekšējās valdes laikā slimnīcai bija 800 tūkstošu eiro lieli zaudējumi, tad pagājušā gada rudenī tā jau strādāja ar vairāk nekā 146 tūkstošu eiro lielu peļņu. Vienlaikus slimnīca piesaista jaunus speciālistus. Darbu aizvadītā gada laikā sākuši vismaz 15 jauni ārsti speciālisti, piemēram, ķirurgs, dermatologs, ginekologs, vairāki radiologi, nefrologs, zobu higienists un citi. Tomēr Jēkabpils novada pašvaldībā uzsver, ka slimnīcā neesot pietiekami strādāts, lai piesaistītu jaunus ārstniecības speciālistus. Mūsu iedzīvotāji mums paldies par sakārtotu un skaistu slimnīcu, kurā mēs nevaram dabūt pakalpojumu, neviens nepateiks. Vai mums teikt, ka tie saskaņas vai nesaskaņas ar domi, es uzskatu, ka tas ir normāls darba process un katra cilvēka izvēle, vai viņš grib strādāt, te grib strādāt. Jēkabpils novada domes opozīcijā gan pauž viedokli, ka izmaiņas slimnīcas valdē saistītas ar politiskajām interesēm. Pēc man pieejamās informācijas nenoliedzami uz valdes priekšsēdētāju tika izdarīts spiediens, kā rezultātā valdes priekšsēdētāja, teiksim tā, zināmā mērā neizturēja psiholoģisko spriedzi un pati uzrakstīja iesniegumu. Līdz ar to nu, jāatcer tikai tas, ka uz šo amatu, kas arī nenoliedzami ir viens no labāk apmaksātākajiem amatiem, Jēkabpilī, gan jau ka pretendentu koalīcija ir daudz, jāatcer, ka aizejot Meļņikovas kundze tiks ieliks profesionāls, nevis kāds no deputātiem vai pietuvinātiem cilvēkiem. Tā nav pirmā reize, kad līdz ar varas maiņu pašvaldībā notiek izmaiņas slimnīcas valdē. Aivars Kraps, īsi pēc kļūšanas par toreizējās Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētāju, no amata atlaida iepriekšējo slimnīcas vadītāju Gvido Liepiņu. Savukārt Gvido Liepiņš pirms 4 gadiem, neilgi pēc varas maiņas Jēkabpils domē, nomainīja ilgadējo slimnīcas vadītāju Ivaru Zvīdri, kurš toreiz neslēpa, ka viņa aiziešana no amata ir saistīta ar pašvaldības vadības iecerēm. Iespējams, ka domai un vadībai ir tas savs skatījums un vēlme pamainīt, varbūt ar citādāku domāšanu. Varbūt, ka mēs patiešām, es ar saviem 26 nastrādātiem gadiem kaut ko labi īsti neredzu, nesaskatu. Margarita Meļņikova darba pienākumus Jēkabpils reģionālajā slimnīcā pildīs vēl līdz 1. aprīlim. Savukārt Jēkabpils novada pašvaldība drīzumā sludinās konkursu, lai sameklētu jaunu slimnīcas valdes locekli. Jāpiebilst, ka slimnīcas valdes priekšsēdētāja mēneša alga daudziem var šķist vīlinoša. Pērn vidējā mēneša alga bija vairāk nekā 3,7 tūkstoši eiro. Lai paplašinātu Jēkabpils dzīvnieku patversmi, ir uzsākts remonts pamestajā ēkā, kas atrodas blakus patversmei, bijušās veterinārās pārvaldes laboratorijas telpās. Ēku savā apsaimniekošanā ir pārņēmis uzņēmums SIA Jēkabpils pakalpojumi un arī remontu veids uzņēmums par saviem līdzekļiem. Šobrīd uz doto brīdi notiek demontāžas darbi, respektīvi demontējam veco grīdas segumu, jo secinājam to, ka šī grīda ir nokalpojusi, ir trupe. Tātad tālāk mums noteikti sekos sagatavošana priekš betonēšanas darbiem. Ir jāatjauno gan ūdensvads, gan kanalizācijas pieslēgumi, jāatjauno arī daļēji noteikti, ka būs elektrības pieslēgumi. Un tad jau mēs skatīsimies tālāk pēc nepieciešamības, kas vēl būs vajadzīgs.
vai šeit varētu pilnvērtīgi jau darboties. Darbi notiek tajos periodos, kad strādnieki ir brīvāki no citiem primārākiem darbiem. SIA Jēkabpils pakalpojumi aptuveni pusi peļņas ieguldē ēkas remontā. Pagaidām uzņēmumā nevar pateikt, cik daudz līdzekļu būs nepieciešams, lai telpas atjaunotu un pielāgotu patversmes vajadzībām. Tāpat nav prognozējams, kad remonts būs pabeigts, bet mērķis ir ēkā izvietot gan kaķus, gan mazos kucēnus, tāpat ieplānota karantīnas telpa, virtuve, saldētavas, veterinārārsta kabinets, klientu pieņemšanas telpa, kā arī labierīcības. Pēc remonta pabeigšanas būs papildus vietas 50 gabalas apmēram kaķu turēšanai, tāpat 2021. gadā dzīvnieku patvēršanas teritorijā ir jau izveidoti papildus divi voljeri suņu turēšanai. Un 2022. gadā plānots ieļaukot vēl papildus 8 voljerus suņu turēšanai. Nu, tas ir tāds, tad lēnā garā viņi ar savu finansējumu attīsta šo vietu un šobrīd paplašina šo vietu. Jēkabpils dzīvnieku patversme šobrīd atrodas vienā ēkā, bet tur nav pietiekami daudz vietas. Telpu trūkums sevišķi jūtams pēc administratīvi teritoriālās reformas, jo tagad, kad vienā novadā apvienojušās 6 pašvaldības, patversmē jāapkalpo daudz plašāka teritorija. Arī šobrīd patversme ir pārpildīta. Tajā mitinās 40 kaķi un 22 suņi. Vairāki jēkabpilieši informēja, ka 7. marta pēcpusdienā Jēkabpils pilsētas veikalos esot uzdarbojies demolētājs, kurš veicis huligāniskas darbības. Valsts policijā gan uzsver, ka izsaukums saņemts tikai uz vienu veikalu. Līdzīgi notikumi citos Jēkabpils veikalos neesot reģistrēti. Huligāniskās darbības veikalā Maksima Brīvības ielā veicis kāds 1996. Gadā dzimis vīrietis, kuru policisti uz karstām pēdām aizturējuši un nogādājuši īslaicīgās aizturēšanas vietā Jēkabpils iecirknī. Veikalam nodarīts materiālais zaudējums vairāk nekā 969 eiro apmērā. Sākts kriminālprocess par huligānismu. Vīrietis nogādāts arī ārstniecības iestādē narkotisko vielu un alkohola reibuma pārbaudei. Līvānu biedrībā Baltā māja izvietota ziedojumu kastīte, kurie dzīvotāji var ziedot skaidrā naudā, lai atbalstītu karadarbībā cietušos Līvānu sadraudzības pilsētā Kamiņec-Podoļskā. Ziedot var katru darba dienu no 9:00 līdz 14:00, vēršoties pie biedrības darbiniekiem. Sadraudzības pilsētā iespējams ziedot arī pārskaitot naudas līdzekļus uz bankas kontu. Sebbanka, Svedbanka un Banka Citadele ir atcēlušas komisijas maksu par pārskaitījumiem uz Ukrainu. Rekvizīti pieejami portālā Jēkabpils laiks. Jēkabpilieši no Baltijas U18 un U20 komandu čempionāta vieglatlētikā telpās atgriezušies ar 4 sudraba medaļām. Dagmāra Midzene U18 grupā izcīnīja Baltijas vicečempiones titulu augstlēkšanā. 2 vicečempiones titulus U20 grupā ieguva Lāsma Zemīte 4x200 metru stafetē un augstlēkšanā. Augstlēkšanā Lāsma pārvarēja 1,83 metru augstumu, kas vienlaicīgi ir gan sporta meistara tituls, gan izpildīts normatīvs dalībai pasaules U20 čempionātā Kolumbijā. Sudraba medaļu ieguva arī Edvards Eglītis augstlēkšanā U20 grupā pārvarot vairāk nekā 2 metrus. Līvānos norisinājies novada čempionāts spiešanā guļus. Komandu konkurencē spēcīgākie bija aizkrauklieši, otro vietu ieguva Jēkabpils sportisti, bet trešo vietu Gulbenes pārstāvji. Jēkabpilieši sacensībās ieguva vēl 2 pirmās, 2 otrās un 1 trešo vietu, kas iegūta individuālajā vērtējumā. Savukārt pirmo vietu grupā seniori 2 izcīnīja Līvānu novada sportists Georgijs Stoļerovs. Sīkākā sacensību rezultātiem var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. No 8. līdz 31. martam Jēkabpils pilsētas bibliotēkas izstāžu zālē Pasta ielā 39 skatāma fotogrāfes Daigas Kalniņas fotogrāfiju izstāde Brīvības ķīlis barikāžu fotopiezīmes. 9. martā 2015. Līvānu uzņēmējdarbības atbalsta centrā nevalstisko organizāciju pārstāvji, uzņēmēji, kā arī Līvānu novada deputāti, aicināti uz diskusiju Vārds laukiem.
12. martā 2010. Zasas vidusskolas sporta zālē norisināsies Jēkabpils novada atklātais volejbola turnīrs vīriešu un sieviešu komandām. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 13. martā 2014. Aknīstas bērnu un jauniešu centrā notiks koncerts Šodien man gribas sapņot par visu. Pasākums zaļajā režīmā. 19. martā 2018. Rubenes tautasnams aicina uz teātra dienai veltītu pasākumu. Piedalīsies Rubenes tautasnama amatieru teātris Kumoda un tautasnama dziedošie ansambļi un deju kolektīvi. Ielūgumu var saņemt Rubenes tautasnamā. Pārdota automašīnu Ford Mondeo. 1,8, benzīns, 1996. Gada. Jauna tehniskā apskate, tumši zilā krāsā, labā tehniskā un vizuālā kārtībā. Cena – 700 eiro. Tālrunis – 26-028-490, 26-028-490.